Re, viss ēters ir te! Nu, jauki, ka mēs esam tā šovakar satikušies pie televizora ekrāniem, bet lai jūs varētu skatīties raidījumu 4. Studiju, jums, protams, ir vajadzīgs mājās televizors, un jums ir vajadzīgs arī kāds telekomunikāciju pakalpojums sniedzēja pieslēgums, kas jums nodrošina šo te translāciju, nu, ja vien jūs neskatāties virszemes televīziju. Nu, lūk, izvēloties telekomunikāciju pakalpojumu sniedzēja, jūs droši vien nu, nokļuvāt, jums bija vairāk varianti, izvēlēties tādu vai šādu kompāniju, kādas ir šīs tematiskās pakas, kuras tad jums interesē. Iespējams, jūs televīziju abonējāt sākuma posmā, ar kādu atlaidu, kur jums piedāvāja šie telekomunikāciju pakalpojumu sniedzēji. Un tieši par to mēs arī runāsim mūsu nākamajā stāstā par atlaidēm un akcijām telekomunikāciju sektorā. Uzņēmumi, reklamējot savus īpašos akcijas piedāvājumus, te jau vai cīnās par klientiem. Bet, kad šis akcijas laiks ir beidzies, tad pēkšņi aizmirst par to brīdināt savus klientus. 2019. Gada oktobrī TET piedāvāja akciju, līdz gada beigām pievienot savai TV pakai citu kanālu pakas ar atlaidi. Pamatcena bija 9,99 eiro, bet ar atlaidi 5 eiro. Šāds paziņojums pienāca ar SMS, akcijai varēja reģistrēties caur smart televizoru vai internetā. Protams, dzīves ritmā piemirsās, ka akcija bija līdz gada beigām, kā rezultātā par janvāru pienāca rēķins par pilnu summu. Vai nebūtu korekti, ja operators izsūtītu atgādinājumu, ka akcija beigusies un pavaicātu, vai vēlos turpināt papildu TV kanālu pakas izmantot? Izvēloties līdzīga veida kampaņu piedāvājumu, klients tiek informēts par akcijas piedāvājumu nosacījumiem, piemēram to, ka pēc atlaides beigu termiņa automātiski stāsies spēkā standarta cena. Atgādinājuma īziņas tiek sūtītas lielāku kampaņu gadījumos, tad, kad ir pilnībā bezmaksas kāds papildu pakalpojums tiek piedāvāts. Tātad šī bijusi pārāk maza kampaņa un pārāk īsu laiku. Tādēļ atgādinājuma īziņas, kad drīz būs jāmaksā vairāk, netika sūtītas. Savādi, taču piedāvājot pakalpojumu, īziņu izsūtīšana uzņēmumam nesagādāja nekādas grūtības. Visiem klientiem arī informācija tiek ievietota pašapkalpošanās portālā Mans TET, kas ir galvenais klientu komunikācijas kanāls un ko izmanto vairāk nekā 55% mūsu klientu jau ikdienā. Varbūt ne ikdienā, bet vismaz reizi mēnesī vai vairākas reizes mēnesī. Bet tas arī nozīmē, ka puse klientu šo pašapkalpošanās portālu neizmanto vispār. Un tieši tāpēc izsūtīt atgādinājumu īziņas par to, ka no nākamā mēneša par izvēlēto papildu pakalpojumu būs jāmaksā pilna maksa, būtu tikai elementāra klientu apkalpošana. Bet nekā. Šī gadījumā ir kampaņa, kas nedaudz ilgāk par 2 mēnešiem, un līdz ar to nu šeit tomēr ir klientam iespēja vairāk kā mēnesi atcerēties un atteikties no šī te kampaņas piedāvājuma. Tātad TET klientiem pašiem visam jāsako līdzi pašapkalpošanās portālā vai arī kaut vai rakstot sev atgādinājumu blociņā, jo par tik mazu akciju beigām izsūtīt īziņas neviens nepapūlēsies, tikai par sākumu. Tiesa mums apgalvo, ka tiekot strādāts pie tā, lai nākotnē klientiem atgādinājumu pienāktu e-pastā. Kristaps Puriņš, Haralds Vecvagars, 4. Studija.